Ja? Pastāst lūdzu, kas tā, notika? Kur jūs esat? Par ko tev iedeva tik daudz sots? 20. Jā, aizlaidīt. Spēles moments? Nav jāizlaidīt. Pretinieks neruzē, nu... Tiesneši skatās, neko nedara, tad beigās arī tāpēc sanāk tāds moments, kad... Tad, lai ir jāizskaujās, tā ir spēle, nu, tur, tas ir, nu, ja tiesneši, es vienmēr uzskatu, tie ir tiesneši vaini, jo parasti jau kautums, nu, tik tālu neielēk, lai sāk kautums, ja, nu, tāda ir spēle. Bet protokolā rakstīts, ka tu pirmā esi kā dūri ar nūju, bet tas bija tad, kad tu izgāji pret vārdiem, jā? Ja? Nu, nē, tas bija, tur bija mazliet savādāk, ja, no, tur bija pēc vilps, teiksim, no, pretinieks man iegrūt bortā, nu, es viņam iegrūt ar nūju, nu, respektīvi, nu. Neatstāju. Apirms tam bija spēles moments, kad man, teiksim, devu piespēlu, man iesat par roku. Jā, bija tā. Tiesniši nereaģēja, jā. Nu, tad, tad pa ko jā. Jā, nē, nu. Skaļis. Labi, paldies. Bet tu šodien esi rezultatīvākais spēlētājs, beidzot. Pirms tam tev ļoti gāja vai nu garām vārtiem, vai nu kaut kā, bet šodien tev riktīgi ir sanācis. Nomainīju nūju. Skaļis. Labi, paldies. Labi.